Katra daudzdzīvokļu māja, kas nav renovēta, rada zināmu ietekmi uz kopējo siltumenerģijas patēriņu pilsētā. Vistiešāk to tad arī izjūt. To māju iedzīvotāji par apkuri maksājo dārgāk nekā kaimiņu mājā, kur energoefektivitātes pasākumi ir veikti. Tā nu, Siguldā tādu māju iedzīvotājiem izdevumi būs vēl mazāki, jo 3 gadu garumā samazināsies arī nekustamā īpašuma nodokļa maksājums. Tajās dzīvojamās mājās, kurās ir veikti energoefektivitātes paaugstināšanas pasākumi vai arī fasādes atjaunošanas pasākumi, tiks piemērots atvieglojums nekustamā īpašuma nodoklim. Un atvieglojuma apmērs ir pirmajā gadā 90%, otrajā gadā 70% un trešajā gadā 50%. Par 2 stabu dzīvokli nekustamā īpašuma nodoklis siguldiešiem ir vidēji ap 30 eiro gadā. Tas nozīmē, ka renovētās mājās pirmajā gadā maksājums saruks līdz aptuveni 3 eiro. Pašvaldībā norāda, tas ir kā sava veida atbalsts. Pulkveža Brieža ielas 80 mājas apsaimniekotājs, kurai renovācija veikta pirms gada, siltinot gan fasādi, nomainot jumtu un pārvalkot iekšējās komunikācijas uzskata, daudziem iedzīvotājiem sevišķi, kuriem ienākumi mazi, tas ir būtiski. Bet pats galvenais jau tomēr iegūtais ietaupījums ilgtermiņā. Jau drīz vien pēc mājas renovācijas samazinājies siltuma patēriņš, līdz ar to arī izmaksas par to. Un lai arī ir jāmaksā kredīts par veiktajiem darbiem, tas tomēr atmaksājas. Dzīvokļu īpašniekam jau arī tā nav jāmaksā vairāk, ja viņš norenovē, tad viņš maksāja kā kredītu, bet par apkurs tiesu samazinās apkure kaut kur uz pusi un par to tiesu pienāk kredīta maksājums klāt. Tā kā, nu, tas līdz šim jau ir, nu, un tad šis papildus jau ir bonus, kad vēl kaut kas mazāk. Un tiem, kam nav norenovēts, un tad tiem ir skaidrs, ka tas nodoklis nekā nemainās. Nu, jebkurā gadījumā. Nu, tā. Tas, es domāju, ka tas ļoti, ļoti motivē. Es tā ceru, ka tas motivēs. Lai arī gan pašā Siguldā, gan citviet var vērot māju renovācijas procesu un rezultātus, daudz iedzīvotāji gan vēl aizvien ir atturīgi pret to. Tāpēc arī pašvaldība nolēmusi spert soli pretī un uz 3 gadiem daļai atbrīvot iedzīvotājus no nekustamā īpašuma nodokļa. Taču uzsver, tas gan skars tos, kuri energoefektivitātes paaugstināšanas darbus veikuši bez pašvaldības finansējuma. Šis atvieglojums tiks piemērots arī gan no jauna veiktajiem darbiem, pēc objekta nodošanas eksploatācijā, gan arī mājām tām, kurās šie pasākumi ir veikti iepriekšējos gados. Un šeit ir ļoti svarīgi, ka darbiem ir jābūt pilnībā pabeigtiem. Attiecīgi atvieglojumi nepiemēros tam daudzdzīvokļu mājām, kurās šie energoefektivitātes paaugstināšanas pasākumi vēl turpinās. Šajā brīdī tad viņi tiks piemēroti pēc šo pasākumu pabeigšanas un attiecīgas dokumentācijas iesniegšanas pašvaldības būvvaldē. Renovēto māju iedzīvotāji paziņojums par nekustamā īpašuma atvieglojumiem saņems jau nākamā gada sākumā. Šādā veidā pašvaldība atbalstīs arī uzņēmējus.